Sveiks! Mani sauc Jānis Miķelsons. Esmu uzņēmuma Yes Weekend vadītājs. Atrodamies Ropažos Zaķumuižā. Esam uzņēmums, kas nodarbojās mākslas un reklāmas apvienojošo projektu radītāji. Esam viena no lielākajiem Latvijā, ja ne pat Baltijā. Laipni lūgt apskatīties. Mums uzņēmumā principā ir divi biroji. Ir projektu vadītāju birojs un konstruktoru birojs. Projektu vadītājs strādā ar klientiem, skaņo projektus, projektu nianses. Un mūsu konstruktoru birojs izgatavo tehniskos rasējumus pēc klienta idejām. Uzņēmumā mēs ieviešam Lean, lai viss būtu pārskatāms, viegli atrodams un katram darbiniekam zināms, kas kur atrodas. Kā arī mēs ieviešam ISO standartus, kas uzlabos ražošanu un ražošanas kvalitāti. Uzņēmumā strādā daudz dažādu profesiju pārstāvju, galdnieki, metinātāji, projektu vadītāji, rasētāji, dizaineri. Mēs veicam daudz dažādus darbus, un ja, piemēram, galdnieks vēlas pārprofilēties un kļūt par metinātāju, tad viņš izjot kursus, var mainīt savu profesiju. Par mērķiem runājot, tad mēs viņu varētu sadalīt trīs daļās. Baltija, tā ir vieta, kur mēs šobrīd trenējamies un slīpējam nianses projektu realizācijā. Eiropa, kurā ja mēs gatavojamies un ir projekts, kurus jau realizējam. Savukārt pasaule, tā ir mūsu utopiskā daļa, bet mēs viņu vēlamies nodefinēt, kā diezgan sasniedzam un realizējam. Mēs atrodamies Yes Weekend ražotnes otrajā cehā, kurā šobrīd jau ir sākti un pilnās parā rit eksponātu izgatavošanas darbi Daugavpils inovāciju centram. Šī jau ir otrā fāze, projektēšana jau ir diezgan soli priekšā, tāpēc paralēli ražojot, mēs gan rasējam, gan ražojam un nu, tuvākajā laikā mēs ieradīsimies Daugavpilī ar pirmajiem eksponātiem. Mūsu ražoto produkciju dažādu veidu eksponātus, izstāžu iekārtojumu, muzeju iekārtojumus, kā arī daudz dažādu veidu, teiksim, gan skatuves priekšmetus, dekorācijas. To visu jūs ikdienā, pat nezinot, ka tas ir mūsu produkts, jūs bieži vien varat sastapt ne tikai Latvijā, bet arī Skandināvijā un Eiropas valstīs. No mūsu gadījumā mārketings ir mūsu darbi. Tas ir tas, kas mums veicina katru nākamo darbu. Par mārketinga aktivitātēm, tad vienīgais, ko mēs aktīvi izmantojam, ir sociālie mediji, īpaši Facebook šī gadījumā, kuros mēs varam parādīt to, ko mēs esam paveikuši. Paldies, kad izvēlējies stāstu par Yes Weekend, un mūsu novēlējums tev ir nebaidies teikt jā, jo šādā veidā tu daudz vairāk var sasniegt.